Šoreiz redzēsiet, kāds postījums jahtai nodarīja pirmā vētra, kā notiek kuģošana pa lielāko Eiropas kanālu, kāds delikateses ir iecienījuši Beļģijas gardēži un ko Spānijā nofilmējam ar slēpto kameru. Ceļojuma 10. dienā jahta Milda sasniedza Holtenavas jahtklubu Ķīlē. Bija nobrauktas 619 jūras jūdzes un piedzīvota pirmā vētra. Izbraucot no Ventspils, mūs sagaidīja spēcīgs pretvējš, kas drīz arī pārauga vētrā. Tomēr veiksmīgi sasniedzām Gotlandi, kur salas aizvējā uz ankuru pārlaidām nakti. Pirmais pārbaudījums bija izturēts. Taču ne bez sakām. Jau Baltijas jūrā bijām ievērojuši nepatīkamu troksni Zenskrūs gultnī. Vēl vai izdvešot gan kaucoši, gan klaboši skaņas, jutāmies visai neumulīgi. Kā sacīja mūsu kapteinis, ja uz jahtas kaut kas skan, tas rīvējas. Ja rīvējas, drīz plīsīs. Ar šādām bažām arī iebraucām Ķīlē. Ķīles jahtklubā kapteinis pats nolēma doties zem ūdens un pārliecināties par Zenskrūs tehnisko stāvokli. Par palīgu izvēlējās mūsu labāko niršanas speciālistu Viesturu. Laimīgā kārtā problēma bija novēršama neceļot jahtu laukā no ūdens. Jahtas izcelšanai nepieciešams sausais doks, kas vasarā nav viegli īrējams un maksā bargu naudu. Tomēr Zenskrūs vēl joprojām trokšņoja un izrādījās, ka vainīgs ir Krievijā ražots gultnis. Nolēmām veikt remonta darbus Gibraltārā, kur mums būs pieejamas vajadzīgās detaļas. Ķīles kanāls ļāva mums nokļūt Ziemeļjūrā, neejot apkārt Dānijai. Tā ietaupījām 3 dienas, kas it kā uz nākamo 2 gadu fonu nav nekas īpašs, bet tik un tā patīkama sajūta. Tiek dots signāls un slūžu vārti atvers. Kutereņa jahts pietāvojas pie sienas un gaida, kamēr slūžās izlīdzināsies ūdens līmeņi. Darbi ir pietiekami. Kapteinis vēro, lai viss notiktu pēc noteikumiem, jo tiklīdz kaut kas tiek pārkāpts, klāt ir vācu ūdens policija un sākās nepatīkšanas. Ekspedīcijas vadītājs kārto maksāšanas procedūras, jo kanāla lietošana ir komerciāls pakalpojums. Beidzot vārti ir vaļā un dodamies pa ūdens maģistrāli Elbas Grīvas virzienā. Kuģi kustība Ķīles kanālā ir atļauta tikai noteiktos laikos. Ja esi bijis lēns, tumsā iestājoties jāpietur malā un jāgaida nākamā diena. XVIII. Gadsimta otrajā pusē, pagarinot Aidaras upi, tika izveidots neliels kanāls, kas savienoja Ziemeļu un Baltijas jūras. Tomēr kanāls bija tikai 29 metrus plats un 3 metrus dziļš, tāpēc gadsimtu vēlāk sāka būvēt jaunu. Ķeizara Vilhelma kanāls
kura izveidošana prasīja 8 gadus un 156 miljonus marku, tika atklāts 1895. gadā un savienoja Ķīles līci un Elbas grīvu. Šodien to pazīstam kā Ziemeļjūras Baltijas kanālu, jeb kā to dēvē burātāji Ķīles kanālu, mākslīgu ūdensceļu ar visdzīvāko kuģu satiksmi pasaulē. Dienā caur to izbrauc vidēji ap 200 kuģu, ja neskaita sporta un citas mazās laivas. Kanāls ir gandrīz 100 km garš, apmēram 102 metrus plats un 11 metru dziļš, un saīsina jūras ceļu par aptuveni 250 jūras jūdzēm. Komanda strādāja pilnu darba dienu. Viens no ķēpīgākajiem darbiem bija klaja hermetizācija. Tostarp kapteinis ķērās pie kārtīgi jūrnieku darba – buru lāpīšanas. Izņēmām no noliktavas īpaši bieziem audumiem paredzētu šujmašīnu un sākām labot vētrā saplēsto šoneri. Svešvārdu vārnīca skaidro, ka šoneris ir slīpa bura, kas piestiprināta pie īsākā, priekšējā masta. Svarīga un liela bura. Tāpēc ienest kajītē un iznest buru ir grūts un atbildīgs darbs, ko veica 3 vai pat 4 jahtas apkalpes locekļi. Līdz ar tumsas iestāšanos sasniedzām kanālu otro galu un bijām gatavi jau agrā rīta stundā doties slūžās, lai turpinātu ceļojumu. Zēbrige atrodas blakus Brigei, pilsētai, ko uzskata par vienu no skaistākajām Eiropā. Brige ir Rietumflandrijas provinces vēsturiskā galvaspilsēta, un tās vecpilsēta ir iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Viduslaika arhitektūra, šaurās ieliņas un daudzie kanāli rosina asociācijas ar Venēciju, un nereti Brigi dēvē par tās ziemeļu līdzinieci. Briges vārds parādās dokumentos 7. gadsimtā. Eiropas pirmā jūras pilsēta piedzīvo savu lielāko ekonomisko uzplaukumu kā Hanzas Savienības locekle. Tajā pulcējas tirgotāji no ziemeļiem un dienvidiem, flāmu audumi tiek eksportēti uz visu Eiropu. Savukārt Burgundijas hercoga valdīšanas laikā uzplaukst kultūras dzīve. Šeit dzimst flāmu glezniecības skola, dzīvo un strādā tādi mākslinieki kā Jans van Eycks un Hans Memlings. 15. gadsimtā, kad aizsērē ūdens ceļš starp Brigi un jūru, sākas pilsētas noriets. Hanzas Savienība pārceļas uz Antverpeni, un daudzi tirgotāji tai seko, atstājot pamestas mājas, tukšas ielas un kanālus. Briga iegrimst vairākus gadsimtus ilgā miegā. 19. gadsimta vidū pilsēta, kas reiz bija Eiropas centrs, ir nabadzīgākā visā valstī. Šodien tās kultūrvēsturiskais mantojums ir Zēbriges osta. Tie ir atguvuši Brigei starptautisku slavu. Ik gadu pilsētā viesojas miljoniem turistu, lai baudītu tās senatnīgo gaisotni un izsmalcināto beļģu virtuvi. Bet mājās pārvestu tradicionālos suvenīrus – mežģīnas un šokolādi.
Lai sektu ceļojuma izmaksas, Mildes komanda ik mēnesi sagatavoja video filmiņu, ko nosūtīja televīzijai. Tajā centāmies parādīt kādu raksturīgu apciemotās valsts īpatnību. Šoreiz nolēmām iepazīstināt skatītājs ar flāmu virtuvi, tāpēc devāmies meklēt lietpratēju, kas mums varētu ieteikt kaut ko vienkārši pagatavojumu ēdamu. Kāds ir iecienītākais Beļģu ēdiens? Beļģija ir slavena gliemežiem, un tieši šobrīd ir to sezona. Lieciet gliemežus kopā ar dārziņiem lielā katlā un vāriet. Ēdiet ar eļļā vārītiem kartupeļiem un daudz majonēzes. Uzdzeriet alu. Un kāds ir iecienītākais dzēriens? Beļģija ir alus zeme. Mums ir vairāk nekā 200 alus šķirņu. Visas ir ļoti labas. Gan vieglas, gan stipras. Agrā rīta stundā devāmies pie zvejniekiem. Tomēr ne ostā, ne veikalā gliemeži nebija atrodami. Protams, majonēzi no Holandas, gliemeži no Francijas un tos pašus nav iespējams iegādāties. Nolēmām ņemt langustu astītes. Nopirkām vēl dažus pudeles alus un raitā solī devāmies uz jahtu. Sātīga ēdiena recepte ir vienkārši. Uzkarsē eļļu līdz vārīšanās temperatūrai un, lai garša būtu labāka, eļļai pievieno klāt ķiplo. Langustu astes vāra visu čalmolu. Līdz intuitīvi jūt, ka tās ir gatavas. Liek uz lieliem šķīviem un dekorē ar zaļumiem. Un, lai atsvaidzinātu garšu, pievieno klāt svaigi griestu tomātiņu. Kartupeļus cep, līdz tie iegūst saulaini brūnu krāsu. Un tālūk izskatās langustu astes Mildes gaumē, kopā ar frī kartupeļiem bez majonēzes, jo tās vietā bijām iegādājušies tikpat kalorijām bagātu produktu kā sarkano beļģu alu. Priekā un labu apetīti! Turpinājumā redzēsim Spānijas pilsētu La Coruñu, kā arī materiālu, ko mums izdevās nofilmēt ar slēpto kameru. Jau iepriekš brīdinam skatītājs, ka tajās būs ainas, kurās redzam dzīvnieku nogalināšanu. Tūlīt varēsim paviesoties Spānijas pilsētā La Coruñā, kā arī redzēsim materiālu, ko mums izdevās nofilmēt ar slēpto kameru. Jau iepriekš brīdinam skatītājs, ka tajās būs ainas, kurās redzam dzīvnieku nogalināšanu. Nākamais mērķis bija 726 jūras jūdžu attālā Spānijas pilsēta La Coruña. Ceļā jāšķērso Biskajas līcis, bīstama vieta, kuru jūrnieki piemin ar bijību, jo te bieži plosās negantas vētras. Ziemeļrietumu krasts pie Finisteras raga, kur atrodas La Coruña, tiek dēvēts arī par nāves krastu, jo daudz jūrnieku šeit atraduši pēdējo ostu. Tomēr mūsu ceļotājiem veicās. Pūta labs ceļavējš, un jau pēc 5 dienām jahta sasniedz ostu. La Coruña ir Galisijas reģiona centrs. Pilsēta atrodas uz pussalas, un tai ir jūras raksturs. Šeit atrodas romiešu celtais Herkuleša tornis, bāka, kas darbojas gandrīz 2000 gadu. Tā ir ne tikai ļoti sena, bet arī milzīga, aptuveni 57 metrus augsta. La Coruñas vēsturē sākās ap to laiku, kad tika uzcelta bāka. Viduslaikos tā uzplauka ne tikai kā osta, bet arī kā tekstilu ražošanas centrs. La Coruña tika atzīta par pilsētu 15. gadsimta vidū, kad karalis Juans II deva atļauju brīvai tirzniecībai ar Angliju.
Kad spāņi kļuva par nozīmīgu kuģotāju tautu, pasaules izpētes ekspedīcijas bieži tika uzsāktas no Lakaruņas ostas. 16. gadsimta beigās Lakaruņa bija jūras kara bāze, no kuras iekarot Angliju devās spāņu armāda. Kaut gan to dēvēja par neuzvaramo, Spānijas karaļa Filipa II flote cieta neveiksmi. Daļai to iznīcināja vētra, daļai angļu un holandiešu flote. Turklāt angļu admirāls Sirs Francis Drakes 1589. gadā atspēlējās spāņiem ieņemot Lakaruņas ostu un nodarot tai pamatīgs bojājums. Pilsētnieki vietējās varonas Marijas Pitas iedvesmoti pretojās uzbrukumam, taču beigās angļi tomēr Lakaruņu izlaupīja. Šodien Marijas Pitas vārdā nosauktais laukums ir Lakaruņas centrālā vieta. Te atrodas pilsētas rātsnams un grezni rotātā municipalitātes māja. Galesijas reģions ir bagāts ar dažādu Eiropas arhitektūras stilu, sākot no baroka, beidzot ar romāņu un renesanses piemēriem, bet tā īpatnība ir galerijas. Balkoni stikla ietvaros. Lakaruņa šādu balkonu ir tik daudz, ka to arī sauc par stikla pilsētu. Laikā, kad Mildes komanda viesojās pilsētā, tur notika Svētās Marijas Pitas festivāls. Programmā bija arī korrida. Izrādes biļets nebija lēts, apmēram 20 latu viena. Šaubījāmies, vai maksā tādu naudu. Tomēr vēlēšanās saprast, kāpēc šāda dzīvnieku nogalināšana citiem liekas interesanti un varonīgi, bija stiprāka. Mūsu operators arī izrādīja zinām varonību. Viņš ienes arēnā video kameru un sleps nofilmēja koridu. Korrida jeb vēršu cīņas bieži ir pirmais, kas nāk prātā, kad tiek pieminēta Spānija. Nevelti, jo šajā valstī ik gadu tiek nogalināti 30 000 vēršu 30 miljonu skatītāju priekšā, par spīti neskaitāmiem iebildumiem pret dzīvnieku nogalināšanu izklaides pēc. Starp citu, vēršu cīņas notiek ne tikai Spānijā, bet arī Portugālē, Francijas dienvidos un vairākās Latīņamerikas valstīs. To paveic ir populārs Korejā un Japānā, kā arī dažos ASV štatos, kur cīņas norit bez asins izliešanas, tikai simulējot vēršu nogalināšanu. Vēršu cīņu pretinieki uzskata tās par nežēlīgu, asiņainu sportu. Atbalstītāji raksturo korridu kā rituālu izrādi, mākslas formu. Taču, kā rakstīja Ernests Hemingvejs, tā ir vienīgā māksla, kurā mākslinieks ir nāves briesmās. Turklāt, atšķirībā no sporta, cilvēka cīņā ar vērsi svarīga ir ne tik daudz uzvara, cik metode, prasmju un drosmes demonstrācija. Kaut gan jau no paša sākuma zināms, ka izrādes beigās vērsis miers, dzīvnieku vērtē kā cienīgu pretinieku un ļoti retos gadījumos apbalvo par izcilu sniegumu, saglabājot tam dzīvību. Deja ar nāvi vienmēr ir iedvesmojusi māksliniekus. Francisko Goju, kas pats bija matadors amatieris, Eduāru Manē, Pablo Picasso, Salvadoru Dalī un daudzus citus. Bieži vēršu cīņas uzskata par spāņu nacionālā rakstura simbolu, un Eiropas Savienība tās pasludinājusi par aizsargājumu nacionālās kultūras sastāvdaļu. Tādas vēršu cīņas, kādas notiek mūsdienās, ir no 1726. gada, kad Francisco Romero no Rondas Spānijā izmantoja zobenu un mazo apmetni, lai nogalinātu vērsi.
Tradicionāli 3 matadori, vai franču valodā toreadori, katrs cīnās ar 2 vēršiem. Dzīvnieks ir vismaz 4 gadus vecs un sver aptuveni 600 kg. Izrāde sastāv no 3 cēlieniem. Vispirms matadors novēro sava pretinieka uzvedību, kamēr viņa palīgi spēlējas ar apmetņiem un izaicina vērsi. Vēlāk uzjāja 2 pikadori, kuru zirgi ir tērpti smagās bruņās un iedura vērsim banderilles, asus pīķus, lai to novājinātu. Bieži dzīvnieks zaudē daudz asiņu, un skatītāji var iebilst, ja viņiem šķiet, ka cīņa vairs nebūs vienlīdzīga. Izrādes 2. daļā vīri iedur vērsim sānos katrs vēl pa 2 krāsainiem pīķiem, un finālā matadors dodas pie vērša viens pats, bruņojies ar zobenu vienā rokā un mazu sarkanu apmetni otrā. Sākas fināls deja ar nāvi. Apmetņa sarkanā krāsa ir tikai daļa no tradīcijas, jo vērši ir krāsu akli. Taisnības labad jāpiemina, ka cīņas laikā matadors bieži tiek savainots un gadās arī, ka mirst. Tomēr parasti bojā iet vērsis, kas saņem nāvējošo zobenu triecienu starp lāpstiņām un cauri sirdī. Šo cīņas daļu spāniski sauc par estokada, un tā prasa īpašu meistarību. Neveikla estokada, kas nesagādā vērsim ātru un tīru nāvi, var izraisīt skaļu publikas nosodījumu un sabojāt visu priekšnesumu. Savukārt veiksmīgs fināls ļauj matadoram iegūt trofeju – vērša ausi. Īpaši skaistas cīņas noslēgumā matadoru iznes uz saviem pleciem viņa pielūdzēji. Divās stundās 3 toreadori piebeidz 6 vēršus. Vienam gan izdevās matadora lakonisko vārdu Joselito, José Miguel Rio de Larado no Madrides, uzmest ar ragu gaisās aplēšotām ar flirtiem nošūtās bikses. Operators cīņu nepaspēja iemūžināt, bet te jūs varat vērot, kāds izskatās Joselito pēc koridas. Lūk viņš, publikas mīlulis. Pagāja brīdis, un matadors devās cīņā aizvietojot greznās tērpa bikses ar parastām treniņbiksēm. Gods ir svarīgāks par tērpu. Un José to pierādīja. Vismaz spāņu publikai tas bija pilnīgi skaidrs. Pavērojiet estokadu, pēc kuras matadori iznes uz pleciem.
Nākamajā sērijā dosimies uz Gibraltāru, kur klints augšā dzīvo omulīgi un skaista radība. Pastaigāsimies stalaktītu alās un ceļosim tālāk uz Madeiru. Tur nobaudīsim slaveno Madeiras vīnu, kā arī trauksimies no kalna ar bobsleja priekšteci toboganu.